jest više kopa. Možete da vas nam počitaš kovčan njensko rava, kad se da ga osvonimo. Ta sad ima uči pustač, da ga osvonimo gdje liški ruše, tako da ta ljekarska je sad ta kopa. Mes per kovčan njensko ribijam. Rupno, ja mislim. Jo, to Roland, već tako tu Bedriks, Latvijas Bedriks, na vojnosti dežura. Skopa, gan, viska neko se sakli, viski dobri sakli, mislim, vacija skola, gan, kada skola, vinčar gan, minem letnim tamo to. Kad tikaties ar viņa arī? Frontai kaut kur? Kas? Jūs tikaties ar kaut kur? Ne, jo Latvijas frontai nekad. Es saku, pēdējā laikā piepraužu, ka sasieta man ievainotā Latvijas nekurā. A Rolands karoja pie Mores, tas viņš te pa Latvijas ir tāds. Nu viņš jau var, viņš jau viss cīņas ir gājīgi. Latvijas nekurā, es pa Krievijas tikai. Tāda tā dzīve cieļā, un šitos draugus, es neesmu saticis, ir mani karavīri, bet, nu, kā es tam teicu, vienīgi šāpšu es saticis. Karavīri, kad bija 77, vēl, gribu desmitā, ir tāds mūsēs karavīrs saindāns Latvijas, gribu tam aizpildīt. Jā, Latvijas jau. Jā, tu piedalīsi pie Laumaņa bataljona. Laumaņa ar tikāties? Es jau tādu. Kapteņa Laumaņa, kapteņa Stīpnieki, mēs jau bieži likamies. Ko jūs par Laumaņu varētu pastāstīt? Tikai labi. Tikai puļis labs bija. Bet kaut kur šiem ir tās kaujas, viņi var es neceru, ka kaut kur. Jā, nekamēr. Laumanis bija pojūtas, tāpēc kā Žanis Butkus, Žanis Butkus visnieku vietnieks bija, nu, kādreiz mums sanāksmes mums frontes apsevedis bija sanāks, ir dažreiz mani, kur iesauks, es tas visnieks vēl bija toreiz, jā. Laumanis, es pažinu, redzēju, ka viņi strādā, nu, labs Laumanis paturis, Stīpnieks, kapteins. Tad mēs ar, ot, es nepateicu jums, ko? Ar kapteinu Stīpnieku, kad pie Ostravas mēs atkāpamies. Tad aizgāja pie Latvijas robežas betonāti bunkuri, bija viss kas. Tad es kā pārstāvs no savas rotas, nesien viens vairāk, mēs kā desmit bijām aizgājām, kur tās iepriekšējās pozīcijas, ka mēs atkāpsies, kur ieņem pozīcijas, jā. Tā Laumanīca teica, tā Stīpnieks bija kopā, es biju, viņš teica, tā mūsu tālā vairs nav kur atkāpties, aiz muguras tā mūsu māte Latvija, jo šitās pozīcijas ir pēdējais, viņš saka, nu, bet tomēr neizturē. Ot, Laumanīcis, kapteiņa Stīpnieks bija, kapteiņa viņa bija toreiz. Un es biju pārstāvus toreiz kā seržēt, nu bija tu citam rotam arī, tos viss neceros, jā. Un tad es teicu, pēdējā mūsu līnija, aiz muguras tā mūsu māte Latvija, mēs vairs atkāpties nedrīkstam. Un tāpēc mēs cīnījāmies, es teicu, ka mēs no rotas četritikā politikā sitamies. Vēl mēs tās pozīcijas, pirms pozīcijā vēl izsitamies, jā. Laumanis bija labs puisis, atās nebija liela laukuma, sapratīgs puisis, labs, es par viņu tikai labu, jo ar otru, ka viņš kā virsnieks, kapteins, viņš no Latvijas armijas jau bija, viņa labs puisis, mēs sapratām, zirga gaļa arī jādabīgumā, atsāt, ierasties puisis tamā, ieradumies. Pietāja sēdiena, gaļa laba, viņa šnabīt iedzeram, iedzeram šnabīt pa to runasnam. Tagad par ko jūs sēdāt, skatāmies, garšīga gaļa, pavāršās vispār, garšīga gaļa,
Skatāmies, kā es tā varu izplakaut. Turpat pie virtuves. Lai tas zirga gaļa. Sākas plaudīt. Bet tikai sāģikā. Viss labi. Ja jums ir, sakiet, es atbildēšu. Pastāstīšu par savu dzīvi, kas interesē. Vēl bija arī Butkusam bija tās labs paziņa. Marokas baigais tāds. Mirals Adamsons. Tu ar negadījās satikt? Viņš sastāv pulkā pendīja. Kāds viņas ir? Mirvalds Adamsons. Viņš vēl Franču leģionā pirms tam bija. Marokas baigais viņam bija savu. Ko nezinu, ko es. Adamsons, tā nezinu. Es saku, man jau, ka saraksts ir daudz un cilvēks. Šodien es visu nesaraks. Es varbūt ir, bet viņš Adamsons tā nesaraks. Varbūt ir bija darīts. Atmiņas izrūs, jā. Kaut kāds Frontas teātris ir atbraucis pie jums uz Volkovu, tur ka bijāt? Kas? Frontas teātris un tur... Jā. Jā? Jā, bija, jā. Atbrauca tāda iztaisīja būdiņu, saslēp. Ne jau Volkovas purus, visu laiku purus nebija, bet bija arī tāda uzkalniņa. Un tur upenis, un kā īkš, tādas mūsu Latvijā neauga. Upenis bija uzkalniņa. Un atbrauc, iztaisīja tādu celtinu karavīru, nu, saprotīs, rezervis karavīru, kas bija uztaisīja tādu skatulismu, un Aina Ezergaļa atbrauc. Ziniet, es atceros Aina Ezergaļa savu balidējot. Nu, tad puišiem prieks, tad viņa pacēt to kāju, jāsāties, ka nonācā. A virsnieki tie tikai laiz, kas mūsu karavīšā nelaidīs, ja klāt. Te virsnieki tā laiz, bija teatris atbrauc, jo kino gan nebija. Bet teatri bija. Dziedāja, vai? Aina Ezergaļa. Es atceros, ka bija tāda smuka meitiņa. Mielu tā balidējot. Nu, tā viņa nodanca, man to skatu. Tev ir zinieki nekā laizējās. Atcerās. Bija teatri skaidrs. Te jau visu laiku mēs jau, kā saka, nesēdējām. Bija maiņas, bija posteņa maiņas. Man patai, kā saka, par labu dienas, es krašanies selā palaidu man uz Soldatenhājumu. Bija tāds Soldatenhājums, es ēdu un dzert jau ar normu, tikai tā atpūties, jau padzīvot. Arī bija staigāja. Kā jūs lasišiem sadzīvojāt? Nu, sadzīvot, nekur paliks. Bet necienījums. Nekad. Ja vācijas vienmēr mums ir bijis ienākīgs. Tāpēc kā krievs, tāpēc vācijas ir bijis. Es pasaku Zēniņams, es karu tikai par brīvu Latviju, lai mums viss tāpēc nebūtu Latviju. Tāpēc kā, bet šodien es nezinu, kas netiks. Ir tādi, mēs citīsim tos utainos un pēc apzilga pelēkos. Nevajag mūsu latviešiem jādiev. Es nesaku, ka tas krievs arī nav sliks. Ja viņš ir labs, lai viņš ir. Es nesaku. Un es jums pastāstīšu gadiem. Tagad es braucu pie Krustpils. Lūka, tur tā krievu cerpa, ja es braucu. Braucu es uz Maltu. Mārim tom Jurikavu meiteni, jā. Ar šito Maltu žigoju, kas stāv. Un tu zini, es kā braucu. Nu, iešvēl, kurš ir spējams polšs līdzi. Man jau neturēs neviens. Man visi inspektori pazīst. Brauc un vēl skaist to bedrīti neredzēju. Un saka, kas ir tā bedrīti, tā visi tā lova. Ritenis labāk pusē. Es tam palika. Nevis taisnu, bet es sādiem palika. Nu, ko darīt? Mēs ātri nebraucu uz loku vedu kustību. Un tagad es, nu, ko darīt? Māris. Man nezinu šitas, bet augstādās man viss tagad ir pļavinās, jo. Vai ko mums ir? Nu, ko darīt? Nu, tur viet mašīnu. Abola mata līdze nav, izrāva. Līdze rezervis nav. Piebrauc Latvijas. Nē, man nav. Pabrauc. Piebrauc viens Krieviņš. Viņš notura roku. Māris ir parasti no augstādās. Nevar palīdzēt tādu. Da, možni mums. Viņš saka, man pašam vakar tas noticis. Izvilk iedev šeit. Es saku, cik tev maksā? Niet, nenada. Viņš saka, jo es zinu, ka man tāds nelēmums gadījums bija. Neņēma nauda.
Jā, es saku samaksāt. Nē, viņš ne, a Latvijas atbildes, ka ir krieviņi labies, par to es nesaku. Ne jau visi, ko šitie, kas ir ar čemodaniem sanākuši te, Latvijā, tie karmanšiki, ko tos es necienu. Atnāk un tagad pie, es pats radies šitā progresīmīgā stācija par strādāju, par inžēru, par mekaniku strādāju. Ot. Atsūta pie manis, un pieņem darbā, es saku, kāds specialists tev ir traktorists. Traktorists. Mīnē domna tev dzēžīt. Es saku, es savu krievi dzīvi. Nepieņems. Jo mūs pie tādas gadījums jau, un blogs bija priekšsēdētājs ar tupis sokšā. Mekanizātors un traktorists, kāds saku, vai šokeris, es pieņem. Lopkopies viņš, es biju arvadījis priekšsēdētājs, viņš saka, sūt pie manis. Es skatos, atnāk skriet, ka viņam koparīs tikai, lai mēs meklētājus. Ir pareizi. Pasakšīs, nu, kur es nāstu trēt. Oj, tā ir tā dzīve, tā ko var darīt. Jo šodien mēs esam padzīvojis. Mans būs ir nodzīvots, piči nielē. Daudz ierausim. Mans būs ir nodzīvots. Man tikai vajag atpūsties, ja mēs. Un kā jums, teiksim, nav nožēli, ka gājāt toreiz karot? Vai tagad ietu ar šodienas prātu? Jā. Savu dzimtenis katrā laikā ienās. Jaukt vai tā? Jo es zemes ar zemes. Es biju labi komandieris, bet atteicot. Es redzu, ka zemes sardzēt nav kārtības. Es biju, es varu kaut kur zemes sardzēt sapratību. Tur tās bataļās nav kārtības, Anšis ir komandieris. Es viņu komandieru, ka nekārtības ir uz šitā kārtības. Jau gāvi dežuram zemes sardzēt. Es no zemes sardzēt sistēju sardzēt. Šitā nebūs nekārtības. Bet kaut ko par savu tēvu varat pastāstīt, par ko viņam ārspēr šo ordenu piešķiet? Nu, redz, viņš bija pirmā pasaules karā, bija, es īsti jums nevaru pateikt, jo viņš kaut kādā atredā, kā tur viņš strādāja, viņš vienkārši nebija nebicinieks, nekas bija viņš, kaut kāds kalējs, un kā viņa tur uzbrukuši pie līvāniem, kur tur viņš viena iztaisījis kaut kādu uzbrukumu. Un viņa pieskira uz Svetkovam tādam, tētiem pieskira. Un kādam trījiem viņa, nu kaut ko kaujas varonību iztaisījis. Es īsti nevienu pats pazināt, jo viņš spēcīgi bija pūsts. Šeit nav stāsts, es zinu, ko daudz, nemīlē stāsts. Viņš bija stiprāks par mani, es esmu. Šeit nemīlē runāt par tām lietām vispār, cik sacīvas atbildēs par. Un viņam par to kaut kādu, laišu par šodien kalēriem, kā tur bija kaut kāda zeme piešķirpes Latvijas laikā? Nē, mums bija savs zemnesa. Savu zemnesa. Bija, kur tad Ližbovskiem pieskīra un Kļevinskiem tur pieskīra, kādiem vēl tur pieskīra, bet mums bija savs zemnesa. Mums nevajag. Jums vēl kādi brāļi, māsas bija? Kam? Jums. Mani māsa. Un tagad jāvarās 18. aprīļa būs, 80. gadu jūpaļē jāvarās būs. Uz Latgiru, uz Rudētiem. Tur māsa dzīvo, labi dzīvo viņi. Ja gribētu tā ieprākšu presā. Adres iedošies. Nu, kā jūs vērtiet vispār tajā laikā, kara laikā, latviešu virsnieki komandieri? Kāds bija, nu, tā... Spējīgi vadīt un izglītot. Es jums pateikšu, kas bija Latvijas armijā, kas bija dienējuši. Tie bija cigaretišnieki, pateikšu. Pat mums bija Skrastiņš virsmētnāks, trešās rodas komandies. Viņš bija stiknis. Jo tie virsnieki, kas bija Latvijas armijā, viņi bija disciplinēti.
Šodien salīdzināja to armiju ar Latvijas armiju. Es nezinu. Tas ir kā... Nevar pateikt jums, kā viens par tūlē. Jo es zinu, ja Kruspils atlarījis pulkā, pulks bija Kruspilī, jo es zinu, to paziet, bija pulkvadīšu žīs viņam uz vārdsmiem. Vienīgās no Litinės, kur aizvedi latviešus, virsniekus Litinē, to jūs ziniet, es nestāju. Vienīgās, tas man pazīstams bija, un pulkvadīšu žīs atgriezās atpakaļ. Latvijas virsnieks izkāpa. Litinē, man nav kas tāds jūs pazinēt. Jo mums nebija tāda disciplina. Lāc armija, kas bija mums leģionā. Nu, šodien mēs sakām, vārta, mēs neticam, ka mēs bijām vārts. Mēs esam latviešu leģionāri savspēc. Bet kā mums šodien krievi tie zaikādus, es kaut SS vai šādā. Es esmu, bet man bija jābūt savu dzimtenē jāizstāvi. Saprotiet jūs pareizi. Vienalga, kā bija arī krievu armijā. Cilvēki bija draugi, bet viņi tikai vārta komandas, vai tās krievu komandas bija, viņi saka, a mums bija latviešu leģions, mums bija savas latviešu komandas. Šodien salīdzināt šitos leģionārus ar tiem brāļiem, kas, es nesaku, ka sarka nārmības, viņi ar mūsu brāļi bija cīnījās, mēs to nezinām, bet mums vajag saprast to, ka par ko mēs cīnām? Mēs cīnāmies tikai par brīvo Latviju, lai mūsu latviešu tauta būtu paēdus, apjēgūs un laimīga dzīvo. To mēs vairāk es neprasu neko. Kārlis Ulmanis, ka mēs pats redzēsim, vai ārliet ministrs Mundars, īstam bikšēm atbrauc. Viņš nebaidījās, ne nu kā. Viņš vēl spēta brauc. A šodien, ka brauc, Kristofāns brauc, aizskrās ap tiem logiem, priekšā pakaļā zipsnī brauc. A viņi Latvijas laikā nebaidījās, negaidīja atentātu neko. Un tāpēc es runāju, ka šodien nav kārtības. Cik ilgi būs klusi, būtu pateikt, jo es nav politiķis. Jūs atceraties toreiz 40. Gadā krievu ienākšanu Latvijā? Jā, atceros. Es biju, man bija, cik man bija, 80 gadus, 70 gadus. Pirmās krievu karaspēka daļas es satiku Kruspilī. Kruspilī pirms garnizona, ja jūs zinās Kruspils, tad dīķis ir pirms garnizona. Gāja no Rīgas puses, gāja iekšā. Tad, nu, krievu apakšā muļķis, ar tiem puļķīšiem jāgāja. Tagad vienāk viens krievis pie manis, Špička Jess, mēs krievā vēl saprotam, Špička Jess, es saku Jess, satīns Makorku tādā avīzē. Es nepīkvā, bet man kādu gadies, papirūs tref, tāds atvaržamas dievs, es saku piedā, niet, Stalin nerežašāja, nā, niet, Špička tos gan, es saku, Špička, tu. Un tāpēc es tādu, ne, viņš nebija būt niedzēt to sekundes, aizdzēt to garo pagaļā avīzi, nec Makorka, lēs gāja ieradāju pro. Un es redzēju, kad viņi gāja no Somu kara, bija pārspiestus toreiz, no Somais kara. Un es redzēju, ka tādi Kruspilī, es redzēju satikus, kad garnie, kad iet uz tieši Kruspilī tiekšā. Un tam ienās. Kā? Ienācot mirīgi? Jā, nu kā? Mirīgi, jā. Pumaņš jau pretī nekāpa mums bija liels karaspēks, bija četri tanki, bija tikai nesā. Kā jūs domājat, vajadzēja turēties pretīm? Vajadzēja. Vajadzēja turēties, jā. Būt mazāk krituši. Būt krituši, bez krišanas nebūt, jo vairāk izvedīja problēmas. A mēs skatījāmies tagad okupēt. A tad būtu iekaroti, mēs bijām. Ja būtu, fakts, ka viņi būtu vinieši mūsu, mēs jau skatījāmies, man savāds nebūtu. Bet mēs būtu, a tagad skatījāmies okupēt. Iekupēt. Padevuši. Jā. Jo
šodien mēs runājam par, tu tur raksti par okupāciju. Šodien vēl okupācija mums. Okupācijas gada. Šodien. Viens otrs piešķiri padevušies. Un, un es cik rakstus, es rakstīju savu Meieris, kas mums ir tas krastiņš. Mēs visi kopā sadarbojamies, rakstam. Vot, viena atbildes nav. Kad tā okupācija beigsies, vot šitas profesors Trušiņš, kas mums kārķielā, Jēkabs, mēs viņu sadarbojamies, rakstam atbildes, un vienas padevis nav. Kad tā okupācija beigsies, mēs skatāmies vēl kā okupāties. Tu Krievi brīvi paceļ savus karogus plakātus. Brīvs. Mēs esam būt vienmēr.